no kāda nodokļa veidojas lielākie valsts budžeta ienākumi. Es teikšu godīgi, man liekas, ka tieši tie, kurus samaksā darbdevējs. Bet es varu kļūdīties. Vienkārši tik, cik aptuveni visi saka. Piemēram, ja tu gribi saņemt, 500, gribi saņemt 1500 uz rokas, tad darba devējam ir tas reizes divi. Es varbūt kļūdos, bet nu, tas veido diezgan milzīgu to nodokļu daļu. Tieši tas, ko darba devējs man šķiet, ka samaksā. Nu, iespējams, tieši ienākuma nodoklis no darba algām, bet vēl jau ir sociālais nodoklis. Ienākuma? Ne? Lielākie budžeta ienākumi, es domāju, ka veidojās no pievienotās vērtības nodokļa. Nu, cik es esmu dzirdējis, te pārsvarā ir droši vien alkohols, kas tabaks izstrādājumi. Es domāju, no PVN. Un ko saka šā brīža Latvijas finanšu ministrs Arvils Ašradens? Visām 14, kas ir nodokļu, nodevu un iemaksu veidiem, kas veido valsts kopējo nodokļu masu. Protams, vislielākās ir sociālās apdrošināšanas iemaksas, kas veido 35,6%, taču to uzskatīt par nodokli īsti nevar. Patiesībā pēc jēgas viņas ir iedzīvotāji individuālajiem maksājumi par apdrošināšanu, kur pretī ir 6 apdrošināšanas veidi, kas nodrošina pensiju, kapitālu, pieaugumu, apdrošina nelaimes gadījumu lietās, apdrošina arī gadījumos, ja nepieciešams saņemt slimības lapas, maternitāti un tā tālāk un tā tālāk. Ja mēs runājam par nodokļiem, pats lielākais ir pievienotās vērtības nodoklis, un tas sastāda 29,1%. Tātad pievienotās vērtības nodoklis jeb PVN, ar ko tiek apliktas preces un pakalpojumi. Un Latvijā šobrīd spēkā 3 šī nodokļa likmes. Samazinātā 5% apmērā. Tā, piemēram, ir presei un grāmatām. 12% apmērā tā ir siltuma enerģijai, viesnīcām, medikamentiem, kā arī zīdaiņu pārtikai un Latvijai raksturīgiem dārziņiem un augļiem, bet visam pārējiem 21%. Un kopējie PVN ieņēmumi šogad plānoti aptuveni 4 miljardu eiro apmērā. Jā, kā minēja Jānis un Inese, par alkoholu un tabakas izstrādājumiem vēl tiek piemērots arī akcīzes nodoklis, kas attiecas arī uz degvielu, bet kopējie akcīzes nodokļa ieņēmumi ir krietni mazāki nekā PVN – 1,2 miljardu eiro. Savukārt, ja par darba spēka nodokļiem, tad viena daļa ir ministra minētās sociālās iemaksas, otra – iedzīvotāju ienākumu nodoklis, kas gandrīz viss jau nonāk pašvaldību budžetos pēc iedzīvotāju deklarētās adreses. Un tas ir arī galvenais pamats jau pašvaldību budžetiem. Lūk, Rīgas pilsētas budžets 2024. Gadam kopējie ieņēmumi aptuveni 1,3 miljārdu eiro, no kuriem 826 miljoni ir iedzīvotāju ienākumu nodoklis.